Gan progresīvo frakcijai, gan valdē ir pilnīga uzticība satiksmes ministram Kasparam Briškenam, un nevienu brīdi nav bijušas nekādas šaubas, ka ministrs šo darbu spēja veikt. Tā intervijā Latvijas televīzijai uzsver progresīvo Saeimas frakcijas priekšsēdētājs Andris Šuvājevs. Arī premjeras Evikas Siliņas pārmetumiem par komunikācijas problēmām viņš nepiekrīt. Mūsu skatījumā mūsu satiksmes ministrs ir komunicējis par jautājumiem, arī bieži vien, kā jūs minējat, pirms tam nepateicīgiem un tiešām sarežģītiem jautājumiem, kas saistās ar plaša mēroga projektiem, arī, protams, ar strateģiski svarīgiem uzņēmumiem. Šī komunikācija ir bijusi izaicinoša mēģināt pastāstīt šo stāstu sabiedrībai, bet nevienā brīdī nevar teikt, ka mūsu ministrs ir vairījies, izvairījies no tā. Tam es absolūti nepiekrītu. Koalīcijas partneri gan domā savādāk. Gan Zaļo un Zemnieku savienība, gan Jaunā vienotība uzsver, ka Briškens tomēr nav bijis spējīgs paskaidrot sabiedrībai būtiskos jautājumus. Par demisijas pieprasīšanu pašlaik esot pāragri spriest, bet Jaunā vienotība tuvākajā laikā aicinās satiksmes ministru, lai situāciju apspriestu. Skaidrs, ka satiksmes jomā ir daudzi izaicinājumi, un pie tiem ir būtiski jāstrādā, bet jāsaka godīgi, ka varbūt nebieži tie lēmumi ir nepareizi. Bet es vērtēju komunikāciju ar sabiedrību diezgan kritiski, un viņa būtiski ministram būtu jāuzlabo. Es arī Jaunās vienotības frakcijas vārdā tiešām aicinātu ministram būt aktīvākam un daudz profesionālāk tomēr skaidrot šos lēmumus. ZZS Saeimas frakcijas priekšsēdētājs Harijs Rokpelnis uzsver, ka problēmas šajā ministrijā ir daudz. Viņi šodien frakcijas sēdē tikās ar Briškenu, lai izjautātu saistībā ar situāciju Air Baltic. Sarunas par to vēl sekošot. Es teiktu, ka tas ir mantojums, kas ir saņemts, šīs ielaistās problēmas lielajos uzņēmumos, lai premjeru vērtē, vai šī kapacitāte ir pietiekama. Mēs saprotam, ka tas problēmas ir un būs, jebkuram šajā nozarē varam vēlēt tikai veiksmi. Tam, ka problēmas ir bijušas ilglaicīgas, gan nepiekrīt opozīcijas deputāts un bijušais satiksmes ministrs Jānis Vitenbergs. Nacionālā apvienība Saeimā jau iepriekš ir pieprasījusi Briškena demisiju un joprojām uzskata, ka ministra nomaiņa ir nepieciešama, jo Briškens viņuprāt bieži vilcinājies ar lēmumu pieņemšanu svarīgos jautājumos. Briškena kungs šī gada laikā bieži vien ir vilcinājis lēmumus, ja, tā kā gan jautājums par Rail Baltica vai tas šķērsos Rīgu, ja, gan fondu apgūves, ja, tā kā zem riska šobrīd ir daudz simt miljoni, ja, tā kā tāpat arī osta reforma. Nav īsti neviens lēmums virzīts tā kā laicīgi un ātri pie tiem strādāts. Koalīcijas partneri ieskatā par Briškena demisiju pašlaik pāragri spriest. Aleksandrs Traumi, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija. Mēs jau gada sākumā konstatējām, ka Latvijas dzelzceļš